OnlyFans ir 2016. Gadā izveidota tiešsaistes platforma un lietotne, kurā cilvēki var maksāt par video, foto saturu, izmantojot ikmēneša abonamentu. Šobrīd OnlyFans ir vairāk nekā 50 miljonu reģistrētu lietotāju un vairāk nekā 1 miljonu satura veidotāju. OnlyFans ir mājvieta rakstniekiem, dzejniekiem, autoriem, māksliniekiem un pat šefpavāriem. Taču vietne ir vairāk pazīstama kā satura epicentrs seksuālu pakalpojumu sniedzējiem un pornozvaigznēm. Populārākās OnlyFans satura veidotājs modelis Black China gada ienākumi no platformas mērāmi vairāk kā 200 miljonu gadā. 16,5 miljonu modeles sekotāji iegūst piekļuvi ekskluzīvam saturam, tostarp fotoattēliem un videoklipiem ar pēdu fetiša tēmu. Bet kā šī nozara ir attīstījusies Latvijā? Vai šo nodarbi var pielīdzināt pilna laika darbam? To mēs uzzināsim atainojot latviešu meiteņu stāstus. Man sauc Sanī. Man ir 18 gadi un es dzīvoju Rīgā. Man ir OnlyFans. Tas ir mana nodarbošanās, mana ikdiena. Spēlēju video spēles. Jā, es ādos tamborēju. That's it. Es esmu Zenta. Man ir 27. Drīz jau būs 28. Esmu no Rīgas. Jā. Ikdienā strādāju par pavāru. Un tad piepelnos nedaudz. Mani sauc Evita, man ir 20 gadi. Es esmu no Rīgas, nodarbojos. Man nodarbošanās ir auklīte. Es strādāju ar bērniem un papildus tam eju uz fotosesijām. Un ekstra ir OnlyFans. Mani sauc Lilija un es esmu no Rīgas. Man ir 25 gadi un pēc profesijas esmu skaistumkopšanas speciāliste. Man vienkārši draudzenes teica, ka es varētu pamēģināt un man bija divas fotosesijas bijušas apakšā. Un es vienkārši sapratu, ka man jau ir tā kā sākuma materiāls un es domāju, kāpēc nepamēģināt un tā kā Latvijā mēģināt to vairāk tā kā attīstīt labā līmenī. Es vienmēr zināju, ka es kaut ko tādu darīšu, un es tāda esmu. Man tādas lietas patīk, un es zināju, ka es līdz tam nonākšu vienkārši. OnlyFans bija tāda ļoti laba platforma, kur sākt, jo jā, viņš tikai nesen uzsprāga OnlyFans. Un tāpēc jā, es izmantoju izdevību un sāku. Ar OnlyFans šajā vasarā būs 3 gadi. Jo es sanācu tā, ka tos 3 gadus atpakaļ plus mīnus es sāku iet uz sporta zāli, es notievēju. Un man sāka caur Instagramu fotogrāfu aicināt uz fotosesijām. Un daļa arī no tām fotosesijām bija tā kā apakšveļā vai bez apakšveļas. Un, protams, zin, kā Instagramam ir cenzūra un vispārējais, tu tā kā tur plik bildītes nevar likt. Tad es arī tā kā postoju bildes, kur ir aizzīmēts ciet, ka tu tā kā neko neredzi, un tad, protams, puišiem ir tā ziņkāra un vispārējais, ka, atsūti man! Un es tādu, kāpēc man tā kaut kas būtu jāsūta, jo, ne tu man puisi, ne tu man vīrs, kāpēc man tā būtu jārāda tādas bildes, un tad sanāca tā, ka man kaut kas ieteica no sākuma Patreonu, bet man tā aplikācija kā tāda nepatika. Un tad es atradu OnlyFans, kas bija bišķiņ vienkāršāks. Un tad, jā, es ieliku tās bildes no fotosesijas tur un es teicu, gribu skatīties. Šeit viņas ir, tikai maksā par to. Es jutos labāk, gan fiziski, gan mentāli. Es skatos spogulī, man patīk, kā es izskatos. Es sevi
iemīlēju no jauna. Jo es visu dzīvi esmu bijusi kompleksaina par savu izskatu, par savu lieko svaru. Un es, skatoties spogulī, iemīlēju to, ko es redzēju, un es jūtu, ka es to gribu izpaust arī ārēji. Ar radošumu, ar kreatīvu pieeju. Es publicēju elegantu un samērā erotiska, labas kvalitātes fotogrāfijas. Fotografējos pie fotogrāfiem, kuri praktizējas, un tādā veidā es izmantoju iespēju dabūt labas kvalitātes bildes. Tā kā es jau, es zināju visu dzīvi, ka es kaut ko tādu darīšu. Es, jā, es vēl gāju skolā, es vēl joprojām mācos 12. klasē, bet nu, tā kā, kad es gāju 9. kad es gāju īstā skolā, es zināju, ka es darīšu porno vai arī būšu striptīz dejotāji. Es par to biju domājusi. 2021. gada augustā uzņēmums OnlyFans paziņoja par plāniem platformā aizliegt seksuālu raksturu saturu. Tās dibinātājs un izpilddirektors Tims Stokelijs sākumā sacīja, ka aizliegumā vainojamas bankas. Taču pēc tūlītējas atbildes reakcijas no seksuālu satura veidotājiem, kas vietni izmantoja, lai nopelnītu iztiku, uzņēmums atsauca savas politikas izmaiņas, sakot: "Mēs esam nodrošinājuši garantijas, kas nepieciešams, lai atbalstītu mūsu daudzveidīgo satura veidotāju kopienu, un esam apturējuši plānotās 1. oktobra politikas izmaiņas." Runājot ar mūsu īsfilmas varonēm, atklājās, ka viņas saņem apkārtējo cilvēku nosodījumu. Lai gan vardarbība internetā visās sociālo mediju platformās ir bijusi problēma gadiem ilgi, intīmā satura pakalpojuma sniedzēji bieži ir palikuši ārpus šīs sarunas. Nosodījums, ļauni komentāri un lieki viedokļi ir tas, ar ko visbiežāk sastopas OnlyFans satura veidotāja Latvijā. Un šeit atliek tikai divi varianti – vai samierināties un pierast pie šiem viedokļiem, vai arī pārstāt ar to nodarboties un censties labākajā gadījumā aizmirst. Tie ir stereotipi par to, ka tev ir OnlyFans vai tu dari kaut ko tādu, tad tu esi vieglas uzvedības sieviete un viss. Kaut gan cilvēki liela daļa nesaprot, ka tas ir kā darbs, tā kā cits iet, es nezinu, strādāt veikalā. Tas ir mans darbs, es no rīta pamostos, es daru savu darbu, tāpat kā citi cilvēki. Un man ir jāsarakstās ļoti daudz, tas ir, jā, dienā es pavadu 14 stundas telefonā, dažreiz tieši vienkārši sarakstoties ar cilvēkiem, kas ir mans darbs. Īstenībā ar tiem viedokļiem liekas ļoti dīmaini, kad man, es saņēmu ļoti daudz kaut kādas pretīgas vēstules un kaut kādas rupjības no svešiem cilvēkiem. Pilnīgi svešiem cilvēkiem, ko es nepazīstu, ir tādi, kas puiši, kas raksta, o, tu man agrāk patika, bet tagad tev ir OnlyFans un viss, tā kā kas tu pa meiteni esi. Bet man vienalga, I guess. Es esmu Artur Šulcs, esmu iegūsts ārsta un seksologa izglītību. Sen atpakaļ esmu beidzis Rīgas medicīnas institūtu un vairākus gadus esmu strādājis kriminoloģisko pētījumu centrā, kur arī ir pētīta seksualitāte, taiskaitā krimināla seksualitāte, noziedzīga, devianta seksuāla uzvedība. Un, protams, es no 1997. gada strādāju arī klientu konsultēšanas jomā un strādāju, nu, lai cilvēki seksualitātes jomā justos labāk. Nu, un kā teica daži no maniem klientiem, lai tak uz dzemdību nav neaizaugtu. Faktiski, es domāju, ka interese par erotisku saturu un iespējas šo interesi piepildīt vienmēr ir bijušas problemātiskas sabiedrībā, jo nu, cilvēks veido attiecības ne jau katru dienu ar atsevišķu cilvēku. Viņam ir tomēr kaut kādas grūtības izpaust savas vēlmes, savu ķermeni, viņam ir neskaidrības pašam attiecībās ar sevi, un līdz ar to viņam gribas varbūt kādu drošu vidi, kur viņš varēs, teiksim, savu seksualitāti izpaust un komunicēt ar otru cilvēku, kas ar viņu, nu, spēja runāt par seksualitāti. Tā ir problēma arī šodienas sabiedrībā, kā daudziem cilvēkiem ir grūti izpaust savu seksualitāti, pateikt, ko es vēlos, izteikt savas vēlmes un arī šīs vēlmes piepildīt saskarsmē ar otru cilvēku. Un, diemžēl,
Tas nav gājis viss tādā nu, izglītības jomā uz priekšu, kur, kad mēs mācītos runāt viens ar otru, mācītos komunicēt tiešā veidā un veidot līdzvērtīgas attiecības. Diemžēl tas ir aizgājis varbūt tādā nu, virtuālā seksa informācijas pirkšanā, kur viens ir pārdevējs un otrs ir pircējs. To cilvēks pērk. To, ko vai normālā variantā viņam vajadzētu veidot attiecībās ar otru cilvēku. Daudziem cilvēkiem ir grūtības sazināties ar otru tiešā veidā, aiziet uzrunāt, uzaicināt uz kādu tikšanos, uzaicināt uz kopīgu komunikāciju. Oficiālā izglītības sistēma to nemāca, diemžēl. Un, līdz ar to liela daļa cilvēku ir strupceļā, emocionāli strupceļā, jo attiecības gribas. Es sāku taisīt OnlyFans lapu. Un sakrita tā, ka man bija darba piedāvājums Karību salās. Un, protams, es neliku ne Instagramā, ne Facebookā īsti, kad es tur raujos pa 8-10 stundām virtuvē, tur gatavoju un ņemos. Un es vienkārši liku bildītes, kuras atpūšos pludmalē, sauļojos tur kaut kurai pārgājienos. Un tādi internetā visādi blogi un fórumi sāka rakstīt par to, kad es strādāju par mauku un kad es esmu meitene pēc izsaukuma prostitūte, kas aizbraukusi strādāt uz ārzemēm. Man bija tāds nopietni, tā kā nopietni. Tas, ka cilvēks kaut ko dara, nu nenozīmē, nu, ka tas ir tas viņa dzīvesveids un ka nu, tas ir vienīgais viņam tā kā iztiks avots. Jo nu, es ar savu tā teikt pamatdarbu nopelnu trīs reizes vairāk, nekā es nopelnu ar OnlyFans. OnlyFans es tīri daru prieka pēc. Un tad atkal ir tās pretenzijas par to, jā, nu kuram vispār tādu tur vajag, tur uzpūsta pašpārliecinātība un vēl nezinu ko, un tu tevi tā kā nodirš. Un, cilvēku mīnēs, nu, tev kaut kas nav kārtībā, ja tev atliek tik daudz laika, lai tu par manīm rakstītu kaut kādā blogā. Bet jā, ļoti daudz īstenībā sanāk saskarties ar tādu veidu lietām. Bet es kaut kā baigi nepievēršu tam uzmanību. Mana mamma zin, bet mamma zin to, ka es tur lieku plikbildītes. Tas ir viss, ko viņa zina. Jo agrāk arī, tā, kad starp darbiem, kad īsti nauda nebija, tad OnlyFans arī bija savā veidā kaut kāds iztiks avots. Un, ir bijis tā, ka man nav naudas, un pēkšņi man mamma pajautā, ka viņai vajag tur kaut ko nopirkt, vai es varu aizdot naudu. Es tādu, jā, šās aizsūt. No... Viņa tāda, no kurienes to nauda? Neuztraucies, cits samaksā, viss kārtībā. Tā kā... Man omīti nezinu, es negribu, lai viņas zinu. Jā, man vecāki zina, man draugi zina. Sākumā vecākiem bija tā, tēts bija sākumā ne dusmīgs, bet viņš bija tāds. Nu, man ir vispār ļoti open-minded tēts, un viņam tā kā... Viņš saprot, tagad viņš man atbalsta, tad, kas, tā kā mēs sākām runāt par skaitļiem, par tā kā, naudu un cik es varu nopelnīt. Un tad viņš tā kā priecīgs, ka jau jādara to darbu. Mamma vēl joprojām, man liekas, cer, ka es tā kā beigšu, kad man pāries, ka tā ir kāda fāze. Un draugi vienmēr zināja, ka es kaut ko tādu darīšu. Tas jau bija tā kā visi gaidīja, man spieda vairāk draugi, lai es sāku to darīt. Kāpēc pirkt šo saturu? Kontroles dēļ. Tas pircējs iegūst ļoti spēcīgu kontroli. Viņš ir klients, viņš ir samaksājis, viņam ir taisnība. Viņš var teikt, tagad tu dari šitā, vai tagad tu novelc to, vai novelc tik ātri, vai tik lēni kaut kādu apģērbu gabalu, un tu tagad tu dari tādas lietas un parādi man šitā. Lai sasparotos fiziskā ziņā, mums ir jāizveido attiecības, mums ir pirmkārt tas cilvēks jāiepazīst, mums ir viņi ir jāaiziet uz tikšanos, mums ir jāpadzert uz kā nevien tas kafijas, mums ir ar viņu jāaiziet kādā pārgainā, jāaiziet ar viņu uz kādām dejām, teiksim, jāsajūt vienam otru, kā mēs komunicējam, kā vai mums patīkam viens otram smarža ķermeņi, vai mēs pieskārien patīk. Mums tas viss ir, visi šie nelielie etapi, kas ir dabiski, vai šiem cilvēki tos neapzinās, viņiem ir jāaiziet. Vienai daļai cilvēkiem tas nepārvaram augstienas, viņi nespēja tam tikt pāri, viņš izkrīt no tās aprites laukā jau pirmajā etapā, viņš nespēja aiziet uz to cilvēku, uz kafejnīcu, uz fizisku tikšanos, tā vietā, lai veidot reālas attiecības, un tur tad mēs viens otram varam rādīt visu pēc pilnas programmas, kas mums katram kādu bagātību ir, teiksim, bet tad tas būs pa īsta. Šobrīd visi grib ātri un bez īpaši darba ieguldību. Grib nopirkt ar naudu to, kas ir iegūstams ar cieņu, ar vērtību apmaiņas, līdzīgu vērtību savienošanu kopā. Tā.
Jā, nu ir bijuši cilvēki, kuri jā, man raksta vai jautā, tev ir OnlyFans, tā kā ko es tur lieku. Un, tā kā daudziem ir tāds, ka viņi domā, ka tur jā, tur es lieku visu un viss pilnīgi tā kā nūd. Bet nu, jā, es tā arī atbildu, tā kā, kad es pagaidām neko tādu, ko es, piemēram, ja kāds to redzētu, nu, ja kaut kur tas izplatītos, tad man nebūtu kauns, jo es zinu, ko es lieku un nu jā, pagaidām es nelieku neko tādu, par ko es kaunētos. Es taisot savu saturu bildes, saskaros ar cilvēkiem, kuri varbūt domā, ka es esmu vieglas uzvedības, bet tā nav. Seksualitāte ir mūsos katros un tā ir daļa no mums. Un cilvēki, kuri to represē, noliedz, viņi noliedz sevi. Un tā rodās konflikts ar cilvēks. Notiek pazemošana un izsmiešana. Būtībā dēļ tā, ka cilvēki to vienkārši noliedz. Bet tā ir daļa no mums visiem. Bet pret mani personīgi nav vērsts nekādi. Nekādas agresijas vai kaut kāda aizsprieduma. Cilvēki, mana auditorija diezgan pozitīva un draudzīga. Karamele, karamele, cukurs kūst, tev karsta mele. Pirma teja instinkti, kur pats zem ādas slēps. Izsalkums, bada spēles. Ķermenis sabrūk, sirdī ietriekts tava bulta. Nezinu, kur likties, ķermeņu valodai nava tulk. Tūkstnesī viens klejoši šiet jau prātā jūk. Bet priekšā oāze... Tas ir šis risks, ka kaut kādā brīdī cilvēks saprot bāc, bet mana dzīve norisinās tikai virtuālā realitāte. Viņa nav pa īsta. Tas viss ir ilūzija. Un tas ir smags trieciens, kā teicu, kad tas var novest pie agresijas pret sevi, tas ir pret depresiju, apnikums dzīvē var smagi nākt atpakaļ. Tāpēc arī ir šis depresijas parādījums vienai daļai cilvēku. Neviens jau nestāsta par to, kas notiek ar tiem satura veidotājiem, meitenēm un puišiem, kur to dara bez... Nu, bez darba ieguldījuma, tiksim, es saprotu, ja mākslinieks viņš māca zīmēt virtuālā realitātē vai ir izgatavota internetā izglītības programma par, nu, par kaut ko, tiksim, scenāriju veidošanu vai kino veidošanu, tu esi ieguldījis darbu. Tas ir adekvāti, tā ir no samaksa. Ja šeit ir tikai neiegulti darbu, tu iegulti tikai savu ķermeņu demonstrējumu, agrāk vai vēlāk tas nāks atpakaļ kā depresīvas parādības, tā nāks agresija pašam pret sevi. Būtu interesanti paskatīties, kas ar šīm meitenēm, šiem satura veidotājiem notiek pēc laika, pēc 3, 5, 10 gadiem. Nu, tāda longitudināla, tāda sociāla, kulturālas pētījums, teiksim. Kas ar šiem cilvēkiem ir? Kur viņi tad ir, teiksim? Kāda ir viņa garīgā attīstība, kāda ir viņa ģimene, vai kas ar viņu notiek ar viņu bērnu rašanās dimensijā, kas notiek ar viņu izglītībām? Vai viņi ir laimīgi, vai viņi veido harmoniskas līdzvērtīgas attiecības? Nezinu, protams, ir tādas meitenes, tā kā, kuras tur iet tikai, lai dabūtu viegu naudu, bet es to daru, tā kā, es nezinu, man vienkārši patīk mans ķermenis un, piemēram, es ielieku Instagramā bildu un es no tā īsti neko neiegūstu, tikai laikus un komentārus, bet OnlyFans ieliekot, es dabūju tā kā naudu, par ko es varu tā kā vairāk izbaudīt dzīvi. Un, tev savā ziņā arī tā kā ir jāpiespiežās sev, ka tev tur vajag to kontentu taisīt, ja? Jo tas nav tā, ka tu vienkārši var uztaisīt no rīta selfie un tev par to samaksās naudu. Kluži nē, bet tur ir jāieliek bišķiņu savus darbus un ir jābūt kaut kādai, tā teikt, tai savai odziņai, lai tie cilvēki gribētu nopirkt to profilu ne tikai vienu mēnesi, bet arī nākamo un aiznākamo.
No malas noteikti izsās, ka tā ir viegla nauda, kad es ielieku bildi un tagad viss, ja man nāk 1000 kontā, bet nē, man ir jātaisa daudz saturs. Man ir jāuztur tie cilvēki, es nevaru ielikt vienu bildi un viss. Man ir regulāri jābūt, man ir regulāri jāsarakstās, jāpielāgojas katram cilvēkam, jo cilvēki ļoti dažādi, velns ļoti dažāds. Un man ir tā kā jābūt ar katru cilvēku uz vienu viļņu, lai ir interesanti mums, lai viņi turpinās un sakot. Un tāpēc tas ir ļoti sarežģīti. Un tas tieši morālais arī, kad ļoti daudz neheito, bet nu, tā kā tieši no malas kaut kādi svešinieki, kaut kādi izsaka piezīmes un kaut kādu savu viedokli, tas tāds nepatīkami arī. Tā morāla. Es domāju, ka mēs ļoti ātri augam, mēs ļoti ātri tā kā pielāgojamies un tad, kad pēc 10 gadiem, tad jau mēs visi būsim izauguši, mēs tā kā mana paudze, un tas jau būs normāli. Tad cilvēkiem vairs neliksies, tā jau šobrīd cilvēkiem neliks nekas traks OnlyFans, nu, ir kaut kādi, jā, kaut kāda vecā paudze vai arī kaut kādi īpaši, nu, cik īpaši cilvēki kaut kādi, jā, cilvēki, kas to tā kā nepieņem, bet es domāju, ka mēs pēc 10 gadiem jau būsim izauguši un tas vispār nebūs nekas traks un cilvēki to skatīsies kā uz normu. Un... Ja tagad es būtu atkal 18 gadus vecajā, ja, zinot to, ko es zinu tagad, es neparakstītos iet uz OnlyFans savos 18. Nē. Tāpēc, ka jā, tev ir jāsaprot to, ka tur būs negācijas, tevi aprunās, par tevi ņirgāsies, tavu kontentu nopludinās. Jo to viņi māk un to viņi dara. Un man arī nevienreiz vien ir kontents nopludināts. Nu, viņa pirmkārt tā kā vispār neatbalstīja to, kad es, grib, nu, kad es teicu viņai, ka es gribētu būt modele. Jo jā, viņai bija tāda uzskata, ka ja tu nepārregulēri fotogrāfu, tad tu nevar būt modele. Ka tad tevi tā kā nepieņem un tu nekur tālāk netiec. Un, nu jā, viņai modelēš, nu tā kā modeles asociējas ar Kylie foto un tā kā diētām un nu jā, viņa vienkārši teica, ka viņa ļoti nevēlās, lai es esmu modele. Un tad līdz 18 gadiem es īsti neko tā kā tā labā nedarīju. Un es biju domājis arī par modeļu aģentūrām un to visu, bet jā, kaut kā Beigās es neaizgāju uz nevienu aģentūru, bet man piedāvā fotosesijas un tādā veidā tā kā es varbūt gaidu, ka mani atradīs kāda aģentūra un jā, un kad es varētu arī modeles karjeru uzsākt profesionālā. Man lielākais ir bijis 700 un tā, par cik es tagad strādāju, es baigi saturu neveidoju jaunu un tad ir kaut kur, nu šomēnes jau ir pie 400. Tie bija kaut kādas 700 eiro laikam. Jā, kaut kādos pirmajos divos mēnešos tur bija zem 100 un kaut kādā 4. mēnesī viņš vienkārši uzskrēja augšā. Bet tagad vidē ir ap 200-300 eiro. Nu, es tam baigi nepievēršu tā kā uzmanību. Ne eiro, bet dolāri. Tā eiro tas ir bišķiņ mazāk laikam. Es tam par cik nepievēršu tik lielu uzmanību un tas tā kā nav mans pamatdarbs. Tad man ir tāds jā, kaut kāda papildus naudiņa kaut kādiem laikiem tēriņiem vai ja nu tomēr kaut kur pietrūkst, tās, tad tu zini, ka tev tur ir kaut kāds kapējīgs, tā teikt. Tas ir ļoti dažādi. Man tā kā, jūs gribat, lai es saku? Jā, droši. Pirmajā mēnesī man bija bišku pāri 1000 eiro. Tas bija pirmajā mēnesī. Otrajā bija bišku mazāk, un tagad iet tā kā, man liekas, sanāk trešais, kad es vēl nezinu, kāds būs, tā kā, jā, iznākums, bet tā. Man drīzāk ir bijis piedāvājums satikties par naudu. Tas bija, man liekas, viss slimākais piedāvājums. Protams, es nenosodu nevienu. Tā ir katru izvēle, bet bija piedāvājums aizbraukt pie klienta. Un viņš gribēja, lai es ar maisu viņam uz galvas viņu tā kā smacēju. Ir tādi, kas, man liekas, pēdējo atdod. Jā, jo es nesen sarakstījos ar vienu. Viņš par nebija man OnlyFans, bet viņš man tā kā rakstīja, viņš man maksāja par manām bildēm privātas, viņam sūtīja. Un viņš, jā, viņš bija tāds no laukiem, tāds vienkārši puika, kurš strādāja, lai man dotu naudu. Nu, man tā liekas, jo viņš tā kā to pasniedz un stāstīja, kas liekas tā kā forši, bet tāpat laikā es tā nedarītu. Ir bijis tā, ka man prasa, lai es griežu savus vēns vai kājas vai vēl kaut ko, un tāds nebūs.
nebūs, tas nav mans. Vai kad kaut kādas ļoti dīvainas priekšmetus es ielieku sevī vai vēl kaut ko, man ir tāds ne. Bet es to samaksāšu, es saku ne. Tā kā, nu, un jā, tad visādas izvirtības un vēl nezinu kas, un tad prasa tā kā ar čali kopā veidot video vai kaut ko tādas. Tā kā tas nav mans, es to nedarīšu un nē. Bet, jā, ir nācies dzirdēt pāris tādus no šausmu filmu raksturīgas gan arī vai tās ten vēlmes, bet es parasti ļoti maigi atsaku un pasaku, ka tas tā kā nav mans un paldies uz redzēšanos un viss. Es nekaunos no tā, jo es saku, tā kā, ja arī viņi ieraudzītu tās bildes, man nebūtu kauns. Un es nezinu, es esmu pieaugusi meitene, es domāju, ka es varu darīt, ko es vēlos ar savu ķermeni. Jā, tāpēc, ja meitenes to tiešām vēlās, un tas ir tas, kā viņas redz savu nākotni, un viņas spēj pielāgot savu dzīvi kaut kādā veidā tam, tad jā. Jo, man liekas, ļoti grūti ir atrast arī attiecības, ja es esmu tā kā, tādu lietu dara, jo man ir paveicies, ka, ja es esmu 2 gadus attiecībās ar puisi, kas man vispār atbalsta un viņam viss patīk, bet jauna puisa atrast, man liekas, būtu šausmīgi grūti. Jo, jā, puiši daudz, man liekas, puiši vairāk heito pat nekā meitenes, tāpēc, jā. Es iedrošinu, man ir arī pāris meitenes rakstījušas, kuras grib sākt, un es tikai iesaku un nebaidīties pamēģināt vismaz. Nevajag uzreiz atkailināt sevi, var sākt ar mazumiņu, ar kaut ko parādīt savu seju, savu personību, iepazīstināt sevi vairāk un vairāk. Un, ieteikumi noteikti ir mācīties pateikt nē. Noteikti nē. Ir cilvēki, kuri spiež uz emocijām, apzināti manipulē ar varbūt jaunām vai vājākām, mentāli vājākām meitenēm. Es esmu dzirdējis arī ļoti negatīvus gadījumus. Zināt, kur ir tā robeža, kur noteikti varbūt nepārkāpt un pie tā arī pieturēties. Un varbūt neiekrist materiālajos tajos potenciālajos tajos guvumos. Ņemot vērā esošo ekonomisko situāciju, kurā izsisties nav tik viegli, sanāk, ka OnlyFans nav vieglākā naudas pelnīšanas izvēle. Cilvēki pievēršas šai nozarei, lai cīnītos ar kompleksiem un cerot būt papildus ienākumus. Es vēlos novēlēt šiem satura veidotājiem izturību un darīt to, kas viņiem sagādā prieku un baudu. Un galvenais neaizmirst mīlēt sevi.